Dēcēniem mediju pārstāvji, es konferencē pēc ārkārtības komitejas. Labdien, pirmdien, atņem vārds mums prezidentam Žakaram. Labdien, kā pirmais es gribētu vēlreiz teikt milzi paldies mūsu sabiedrībai kopumā par izpratni, par atbildību, kā mēs visi rīkojamies šajos COVID-19 apstākļos. Protams, mediķiem, personālam, kas ir pirmajās rindās, vislielāko cieņu un paldies viņiem par viņu pašaizdzīvo darbu un arī paldies mūsu uzņēmējiem un tirgotājiem, kuri ļoti arī apzinīgi un apzināti rīkojās tā, lai samazinātu iespējamo inficēšanos starp cilvēkiem. Mums šodien ir klāt nākuši laikam vēl papildus 15 cilvēku, kuri ir identificēti ar šo vīrusu, un tas ir apstrāpjos, ka mums strauji iet uz augšu pārbaužu skaits, iet pārbaudas krietni ātrāk un straujāk nekā pozitīvi rezultāti. Tas nozīmē, ka valstī šobrīd ir 86 zināmi gadījumi. Par lēmumiem, kurus mēs šodien valdībā pieņēmām, es gribētu uzsvērt trīs galvenos. Pirmais ir, ka tieši mūsu veselības aizsardzībai mēs atbrīvojām papildus 10 miljonus eiro, lai mēs varētu iegādāties nepieciešamos medicīniskos aizsarga līdzekļus. Tai skaitā tur būs respiratori un ķirurģiskās maskas, par to veselības ministri varēs tālāk detalizētāk. Un no otrās puses mēs tieši tas, kas ir runāts, tagad ir valdība pieņēmusi ekonomikas palīdzības pakotni. Tātad no vienas puses mēs atjaunojām šodien Altum aizdevumu programmu. Šie ir garantijas, kas ir pieņemamas, būs pieņemamas pilnīgi visiem Latvijas uzņēmumiem. Vai nu tie būtu vajadzīgi apgrozējumiem līdzekļiem, kredītu sekšanai vai arī jaunu kredītu, tātad jaunai attīstībai, jo ir arī atsevišķi uzņēmumi, atsevišķas nozeres, kas šajā laikā redz un pat attīstās pretēji tā, kā daudziem iet. Un no otrās puses mēs šodien valdībā pieņēmām to, ko rītdien Saeimā izskatīs kā likumu, to saucamo dīkstāves reglamentu. Dīkstāves reglaments ir domāts tieši darbaņēmējiem, tiem, kuri strādā uzņēmumos, kur tiek maksāti visi nodokļi, arī par viņiem tiek darba spēka nodokļi maksāti, uzņēmumiem būs jāvēršas pie ieņēmuma dienesta ar konkrētu lūgumu, identificējot cilvēkus, kuri ir dīkstāvā, jo nav tās darbības. Un lai mēs varētu šādu programmu vispār uzsākt, mēs debatējam, vai tur būtu tikai kritērija vai kritērija un nozars. Mēs lēmām par labu sākt ar konkrētām nozarēm, tā, lai mēs šo programmu varētu pēc iespējas ātrāk uzsākt, lai nebūtu kavējumi. Kas ir jāsaprot, tie pirmie uzņēmumi, tās uzņēmumu kategorijas, kuras mēs esam definējuši, tās, kuras ir zināmi tiešā veidā skārts sakarā ar valdības lēmumiem. Piemēram, ja mēs slēdzam skolas, tad skolu ēdinātājiem arī nav vairs ienākumu. Un šādā veidā mēs vispirms šīs nozares esam seguši, bet mēs tuvākajās, nu pat dienās, katru nedēļu vismaz ir plānotas divas valdības sēdes. Tātad vienā vai otrā vai vēl papildus sēdē, ja tas ir nepieciešams, mēs turpināsim papildināt gan uzņēmēji, tas ir nozara, uzņēmumu nozara skaitu, gan arī konkrētas kritērijas. Tātad sākums ir ļoti skaidrs un tas signāls ir arī, man liekas, ļoti skaidrs, ka valdība dara un darīs visu, kas ir mūsu spēkos, lai pasargāt un palīdzēt mūsu uzņēmumus un lai pasargātu mūsu darba ņēmējus. Mēs saredzam, ka šī ir viena īslaicīga krīze, viņa konkrēti šī te vīrusa izraisīta, un mēs ar šiem instrumentiem, ar kredītu garantiju instrumentiem un ar dīkstāves reglamentu, mēs palīdzēsim mūsu uzņēmumiem un mūsu darbaņēmējiem pārziemot šo grūto posmu. Vārds veselības ministrei Ilzei Rimtovai. Jā, sveicināti. Pagājušā diennaktī ir veikti 533 kopumā pa Latviju valsts apmaksāti
vīrusa testi, un no tiem 15 ir bijuši pozitīvi. Kā jau premjeras minēja, visi šobrīd veicot epidemioloģisko izmeklēšanu, arī šiem 15 jauna klāt nākušajiem inficētajiem cilvēkiem, viņu kontaktpersonas un inficēšanās ceļš ir noskaidrots. Šodien tiek veikti darbi, lai vēl vienu testēšanas vietu atvērtu. Tā būs Paula Stradiņa Kliniskās universitātes teritorijā. Tā kā aicinu cilvēkus, kuri atbilst pēc pazīmēm, proti gan inficēšanās simptomi, gan ir bijuši ārvalstīs, zvanīt un pieteikties šiem testiem. Mēs sāksim arī veikt testus izlases kārtā sociālās aprūpes centros, vietās, kur ir īpaši tātad inficēšanās riskam pakļauti cilvēki, seniori, pie tam ar hroniskām slimībām. Testēsim gan pašus seniorus, tātad sociālo aprūpes centru iemītniekus, gan arī darbiniekus. Šodien tika pieņemts lēmums arī par to, ka ārstniecības iestādēs medicīnas darbinieki, kuram būtu kādas pazīmes, neatkarīgi no tā, vai viņi ir bijuši ārzemēs vai nav, tātad iesnas temperatūra var būt vai nē. Veiksim arī šos testus, lai mērķētāk tātad vērstu šo atklāšanu tieši uz ārstniecības iestādēm. Gatavojamies doties pakaļ paši, lai samazinātu un pātrinātu piegādes laiku uz Ķīnu pēc ļoti apjomīgas miljonos, tātad kravas ar respiratoriem, ķirurģiskām maskām un citiem individuālajiem aizsarglīdzekļiem. Intensīvi vedam sarunas ar Latvijas ražotājiem, kuram ir nepieciešams atvieglojot saskaņošanas procedūras dezinfekcijas līdzekļu ražošanas uzsākšanai, un vēl vēlos ziņot, ka Nacionālais veselības dienests ārstniecības iestādēm, kurām ieteikumu dēļ, tātad lēmumu dēļ samazināt plānveida palīdzību un ambulatoro palīdzību, tomēr finansēs 1/12 daļu no līguma summas par valsts pakalpojumiem apmaksātajiem, lai mēs nodrošinātu ārstniecības iestāžu funkcionēt spēju un lai mediķi būtu savās darbavietās un mēs būtu gatavi lielākam inficēto cilvēku skaitam, kuriem ir jāsniedz palīdzību. Vārds finanšu ministram Jānim Rēvim. Tātad valdībā esam pieņēmuši speciālu terminētu likumprojektu COVID-19 seku novēršanai un pārvarēšanas pasākumiem. Šī likumprojekta mērķis ir ātri cīnīties pret to nenoteiktību, pret tām sekām, ko izraisīs COVID vīrus. Mūsu galvenais uzdevums ir iekonservēt šo situāciju, kas ir uzņēmējdarbībā, saglabājot visu uzņēmējdarbības struktūru. Un to mēs varam izdarīt divos posmos vai divās daļās. Pirmā daļa un vissvarīgākā patreizajā posmā ir nodrošināt, ka darbiniekiem tiek garantēts darbs. Nenoteiktības laikā, ko mēs plānojam 2-3 mēnešu periodā, tātad valsts uzņemās maksāt dīkstāves izmaksas, tātad maksāt dīkstāves pabalstu. Visas nozares un uzņēmumi šajās nozarēs, kur ir skārusi šī krīze, būs iespēja pieteikties šim dīkstāves pabalstam. Dīkstāves pabalsta apjoms ir maksimālais apjoms ir 700 eiro, un mēs maksāsim 75% no strādājošo algas. Šīs pirmo nozaru maksājums mēs lēšam ir vērtībā 60 līdz 70 miljonu eiro. Principā šai programmai esam sākotnē indikatīvi iezīmējuši 200 miljonus eiro. Tātad, ja būs nepieciešams papildus līdzekļi, tad tie tiks arī atrasti. Šī programma tiks papildināta
katru nedēļu, kā jau premjerkungs teica, valdības sēdēs, izvērtējot sadarbībā ar mūsu sociālajiem partneriem, darba devēja konfederāciju un brīvo arotbiedrību savienību un biznesa pārstāvjiem, kā lielāko rūpniecības un tirdzniecības kameru, ekonomikas ministri un finanšu ministri, vērtēsim un skatīsimies par tām nozarēm, kādām ir jāpalīdz. Mūsu sadarbības partneriem ir sen jau izstrādāti kritēriji, kā mēs varam vērtēt nozares. Līdz ar to mēs izmantosim sadarbībā ar viņiem šos kritērijus. Atmaksu vai pabalstu izmaksu veiks valsts ieņēmuma dienests. Mēs ceram, ka tas būs ātri un raiti. Valsts ieņēmuma dienests, izvērtējot iesniegumu uzņēmuma, maksās nevis uzņēmumam, bet katram darbiniekam atsevišķi. Tā ir bezprecedenta palīdzības operācija, kur varbūt būs kādas kļūmes, bet mums ir pēc iespējas ātrāk jāuzsāk šis darbs. Otrais virziens ir saistīts ar uzņēmumu finanšu līdzekļu nodrošināšanu. Tātad šajā likumā, ko mēs pieņēmām, speciālā likumā, ko mēs pieņēmām šodien, ir dažas lietas, kas atstāja vairāk līdzekļus uzņēmumiem, piemēram, PVN, nodokļu atmaksas sistēmas izmaiņa maziem un vidējiem uzņēmumiem, kas dos papildus apgrozāmiem līdzekļiem vismaz 60 miljonus gada laikā. Iespēja atlikt krīzes skartām nozarēm iespēja atlikt nodokļu nomaksu līdz 3 gadiem, vispārējā režīmā strādājošiem līdz gadam. Un nozīmīgs dokuments tika arī pieņemts atjaunot Altuma programmu, garantiju un kreditēšanas programmu. Tātad kopumā šīs divas programmas, kuras ir paredzētas visiem Latvijas uzņēmumiem, neatkarīgi no tā, vai ir krīze vai nav, jo mums ir svarīgi palīdzēt tiem uzņēmumiem, kuriem ir krīze un kuriem ir problēmas ar finansēšanu, bet tikpat svarīgi ir palīdzēt arī tiem uzņēmumiem, kuru biznesa aug un pieaug strauji, lai varētu nofinansēt šīs jaunās investīcijas. Šeit mēs paredzam šajā garantiju programmā 750 miljonus eiro un 200 miljonu eiro tiek paredzēti kredītfinansēšanas programmā. Tātad jau līdzekļi ir 1,1 miljardus eiro apjomā un praktiski mums ir rezervēti dažādos citos finanšu instrumentos vēl 1 miljardus eiro. Līdz ar to mēs varam šo palīdzību palielināt un šeit ir Eiropas investīcija bankas līgums noslēgtais, kur Eiropas investīcija banka pieņēma lēmumu valstīm ļaut šos līdzekļus. Mūsu gadījumā tie ir 400 miljonu eiro novirzīt programmām, kas palīdz pārvarēt sekas krīzes, un arī Eiropas fondu atlikušie līdzekļi, kas ir vismaz 600 miljonu eiro apjomā, tiks pārprogrammēti un pārstruktūrēti tā, lai mēs varam palīdzēt gan tām nozarēm, gan tām lietām, kas mums ir vajadzīgas, lai pārvarētu straujāk un ātrāk šo krīzi. Vēl gribu atgādināt, ka visi instrumenti, tas ir gan finansējums, gan nodokļu atlaides, ir pieejami visiem uzņēmumiem. Tātad ne tikai krīzes skartiem, bet visiem un visās nozarēs. Lauksaimniecība, celtniecība, ražošana, īpaši ražošana, jo tā ir pirmā lieta, kas valstī ienes naudu, ir sevišķi eksporta ražošana. Un mēs tātad šos instrumentus, finanšu instrumentus arī paplašināsim un viennozīmīgi arī domāsim par sociālo palīdzību tiem cilvēkiem, kas būs dīkstāli. Laiks jautājumi, lūdzu, nosauciet savu vārdu, mediju, ko pārstāvot, un arī kaimiņus interesēt jautājumu. Lūdzu.
Jā, sveicināti, Jāneta Bērtule, Latvijas televīzija, droši vien vai no premjerministram vai finanšu ministram, kā jums šķiet pareizāk, ir izskanējis, ka varbūt šajā situācijā pareizāk būtu nevis ķerties pie konkrētām nozerēm, bet noteikti kritēriju, piemēram, apgrozījuma kritums, vai pret pagājušā gada šo posmu, vai tagad skatoties tā, ka ir acīm redzam, ka tā ir Covid ietekme, un tad sniegt šo pabalstu, kādēļ ir negājāt šo ceļu uzreiz, vai tas jūs prāt aizņemt vairāk laika, vai kāds ir iemesls? Tātad, mums ir acīm redzamas nozares visiem bez izņēmuma saprotams, un tās ir nozares, kuras praktiski apstājās viņu darbība valdības pieņemto lēmumu rezultātā. Un nevis tāpēc, ka valdība pieņem nepareizes lēmumus, bet tāpēc, lai ierobežotu šo vīrusa izplatību. Līdz ar to tās ir pirmās nozares, lai mēs varētu tām nozarēm palīdzēt. Tālāk mēs esam iekļāvuši, ka valdība var arī veidot šajās nozarēs kritērijus, ja būs nepieciešams pie papildus lietas, bet šīs nozares ir tās pirmās, kuras ir cietušas. Un gribu atgādināt to, ko es arī esmu valdībā teicis, vismaz 4 vai 5 reizes, šeit ir neordināra situācija. Šis likums nav uz mūžu. Šis likums tiks mainīts, papildināts katru nedēļu. Visi normatīvi akti tiks papildināti katru nedēļu. Mēs strādājam diennakts režīmā valsts pārvalde, un nav jāuztraucās, mēs izvērtēsim katru nozari. Mēs arī nevaram pateikt visaptverošu nozares vai visaptverošu visas biznesu, jo mēs nezinām, kāda lēmuma tiks pieņemta pēc nedēļas vai divām, izejot no krīzes situācijas. Varbūt mēs atcelsim šo stāvokli, bet varbūt vajadzēs pastiprināt. Ja? Līdz ar to šis lēmums, ka mēs nosakam gan nozares, gan arī nosakot, ja vajadzīgs nozarēs kritērijus, es domāju, ir izsvērts un visām pusēm pieejams. Mēs valdībā vienojāmies tieši par šādu formulējumu. Vai tas vēl kāds jautājums? Tīklos sociālajos un arī ir video no Ogres domas sēdes, jūs droši zināt. Vai jūs varat paskaidrot un atbildēt uz šīm baumām, ka iespējams tiek slēpts pirmais miršanas gadījums, ka ir kaut kāda atšķirīga testi, kas rāda atšķirīgs rezultāts. Kā jūs to komentējat? Paldies. Jā, vakardien Veselības ministrijā bijām aicinājuši reģionālās slimnīcas un pašvaldību slimnīcas, lai izskaidrotu izmaiņas hospitalizācijas plānā. Proti tas ir balstīts uz resursu koncentrēšanu universitāšu slimnīcās, smagiem gadījumiem un vieglāku gadījumu, iespējamu ātru novirzīšanu uz reģionālajām slimnīcām. Šeit neiet runa par Covid pacientiem potenciālajiem, bet par to akūto palīdzību, kas šobrīd tiek sniegta. Tātad, un runājot ar Ogres slimnīcu, kur Ogres slimnīcas vadītājs faktiski raksturoja situāciju, ka viņš manā ieskatā nekontrolē to, kas notiek viņa paša pārvaldītāja slimnīcā. Viņš raksturoja to, ka darbinieki ņemot darba nespējas lapas, nenākot darbā, viņiem nav arī dezinfekcijas līdzekļu, tāda absolūta bezpalīdzība, iepratim tam, ka visi pārējie kolēģi ļoti mobilizējās. Plus viņi bija pilnīgi uz savu galvu izdomājuši Covid testiem noteikti Covid testēt ar ekspres testiem, ko mūsu epidemiologi kategoriski neiesaka, jo tas tur smalkas metodes, kā šo vīrusa klātbūtni nosaka. Un viņi notestējot vienu pacienti izlēma, nekonsultējoties, ka šis ir vīrus pozitīvs gadījums un veda uz infektoloģijas centru. Veicot testu, ko mēs atzīstam arī references laboratorijā par drošu un uz ko balstās vispār Covid testēšana, kopumā izrādījās, ka pacienti nav inficēta. Un manā ieskatā faktiski Ogres slimnīcas vadītājs ir atbildīgs par to, ka izmantojot testu, kurš nav principā akceptēts, viņi ir radījuši pietiekami lielu haosu,
jo labu gribot no šī ekspresa testa pozitīvā rezultāta, viņi bija tātad karantīnējuši nodaļas un visu, kas no tā izriet. Un līdz ar to vēlos gan iedzīvotājiem uzsvērt, gan arī vēlreiz atgādināt ārstniecības iestādēm, ka eksperimenti uz, no katras slimnīcas vadītāja izpratnes par COVID infekciju nav pieļaujami. Mums ir skaidrs protokols, ja ir aizdomas par pozitīvu rezultātu, testēšanu veids vai nu tātad to pašu analīzi ņem vai nu NMPD, vai nu speciālisti Latvijas infektoloģijas centrā, vai nu gulbi vai centrālās laboratorijas speciālisti. Līdz ar to šis, manuprāt, ir gadījums, kas spilgti apliecina, ka tāda pašdarbība nav pieļaujama, jo tā ir ļoti smagas sekas. Jā, Ivā Butkevičs, tētvīs ziņas jautājums finanšu ministram. Es tikai nelīdz noprecizētu, vai es pareizi sapratu, ka pat labam tas finansējums, ko mēs varam atvēlēt šīs krīzes pārvarēšanai un seku mazināšanai, mūsu tautsainiecību ir pieaudzis no tā miljārdu līdz diviem praktiski. Praktiski nedaudz vairāk par diviem mēs varam, jo ir Altums ir mobilizējis līdzekļus arī valsts kase. Turpina aizņēmumus vakar bija aizņēmums vietējā tirgu, tātad 50 miljonu eiro tika vērtspapīros aizņēmts un ar negatīvu finanšu līgumu. Līdz ar to gan valsts kase, gan finanšu institūcijas valsts mobilizē visas iespējas, lai iegūtu papildus līdzekļus. Pirmais Baltijas kanāls Oleks Madrīdis jautājums Viņķels kundzei vai Liera kungam vai meģitiem paredzētas prēmijas sagatavības Kāds ir prēmijas? Prēmijas. Mēs pirmām kārtām, tas jau ir arī šajā krīzes regulējuma rīkojumā apmaksā virsstundas un es noteikti nākšu klajā un manuprāt, valdība arī atbalstīs to, ka tad, kad mēs tiksim šim pāri, tad būs arī attiecīgi finansiāls apbalvojums. Vai vēl kādi jautājumi? Aizsapratīju. Tā ir spēlēts aģentūra Leta. Šodien tika izskatīti divi jautājumi par līdzekļu piešķiršanu no neparedzētajiem gadījumiem. Viens laikam bija veselības ministrijas, tie 10 miljoni, ko jūs minējāt. Varbūt jūs varat nedaudz detālāk pastāstīt, un otrs bija laikam kultūras ministrijas, varbūt ar kādu summu un ar kādiem pasākumiem? Par kultūras ministrijas pasākumiem? Varbūt jūs, kā mums, izglītības ministrijā bija. Es varētu sākt varbūt ar to, kas attiecās uz veselības ministriju. Mēs pirmajā neparedzēto līdzekļu pieprasījumā arī iezīmējam, ka būs nepieciešams papildus finansējums un bijām izrēķinājuši pa pozīcijām katru aizsargu līdzekļu kategoriju. Tur tāda veida kombinzoni, tāda veida priekšauti, brilles, maskas, respiratori, pie tam pa tipiem. Bet situācija mainās ārkārtīgi strauji. Un principā mums valdība šodien sniedza tādu iespēju būt elastīgākiem pozīciju izmaiņās, jo ja šobrīd tirgu ir pieejami noteikta veida respiratori, mums tie ir, kā saka, jāķer ciet. Un tātad viens no rīkojuma tām būtības bija, ka mēs esam elastīgāki spējā reaģēt uz tirgu pieejamajiem aizsarglīdzekļiem. Otrs mums ir zināma rezerve transporta izmaksām, lai mums nav ar katru summas precizējumu jāvēršas valdībā pēc saskaņojuma. Un kopumā tātad šobrīd tie paši aizsarglīdzekļi ir par 8 miljoniem eiro, un tur, kā jau es minēju, ir dažāda veida respiratori pēc tām tipiem, un mēs runājam par vienību skaitu miljonos. Kādēļ es nevaru atbildēt pilnīgi uz vienu vienības skaitu, tādēļ, ka
patiešām arī tie piegādātāji maina to savu piegādājumu pakumu patiešām pa stundām. Mums vienas sarunas bija ar Vāciju par 800 tūkstošu respiratoriem, tad tas pēkšņi mainījās līdz 4000. Ja? Bet vēlos apliecināt, ka pārskatu par to finanšu izlietojumu mēs rūpīgi piestādīsim gan finanšu ministrijai, gan valdībai un sabiedrībai kopumā. Ja, tātad kultūras ministrija izpildīja neplatlūgumu, tātad tos līdzekļus, kas tika piešķirti medijiem kampaņas organizēšanai, Rīgas vēlēšanu kampaņas organizēšanai, pārprofilēt un veltīt informatīviem raidījumiem un reklāmai par COVID-19 vīrusu. Detalizētāku informāciju jums nepops varētu sniegt, kā šie līdzekļi sadalās. Vai būs vēl kādi jautājumi? Lai Delfi vēlreiz par tiem piedierīcēm, par izglītības ministriju, par tiem risinājumiem skolēniem 5000. Jūs pieņemat lēmumu par apmaksu? Jā, šis lēmums arī ir pieņemts, jo izvērtējot, izglītības ministrija izvērtēja situāciju ar attālinātu mācību un ir konstatēts, ka ir nepieciešams līdzekļi, lai varētu nodrošināt šo attālināto mācību, kā Finanšu ministrs var pateikt, ka es biju domājis ar lielāku summu nepieciešamo, un tas tiešām ir ļoti izvērtēts lēmums un pieprasījums, un es ceru, ka arī visi bērni tiks nodrošināti ar informāciju tehnoloģiju atbilstoši šim te jaunām prasībām attālinātajai mācībai, un šis ir tiešām ļoti pieticīgs pieprasījums, un ļoti, tāpēc es arī uzskatu, ka ļoti pamatots. Jā, vēlreiz jau Tkeviša no Tētris ziņām bija jautājums, es nezinu īstumā Reira vai Kariņa kungam. Zinām, ka dažādās valstīs jau runā par tā saukto helikopter naudas risinājumu un zinām ar to, ka Latvijā ir pieriem daudz cilvēku vai strādā mikro uzņēmumu nodokļu režīmā vai ir patentu maksātāji vai kaut kas tam līdzīgs, kuriem nav sociālā nodrošinājuma arī pat laba nekāda. Un vai ir kaut kāds risinājums padomā, kā nākt talkā šiem cilvēkiem? Tātad mēs patreiz koncentrējamies uz to, lai palīdzētu tiem cilvēkiem un uzņēmumiem, kuri ir strādājuši vispārējā režīmā, arī atvieglotā režīmā un ir maksājuši nodokļus, tātad tā ir pirmā palīdzība. Bet tālāk mēs arī domāsim par šīm kategorijām, ko jūs nosaucāt. Ir priekšlikumi no Labklājības ministrijas. Un nākamajās dienās mēs skatīsim un vērtēsim, bet gribu atgādināt, ka šī ir ļoti nepatīkama situācija, kas ir izveidojusies, un tādēļ mēs nodokļu uzlabojumu sistēmā esam, domājam, ka mums ir nepieciešams šo mainīt, jo mēs esam viena no laikam unikālām valstīm, kur nodarbināt cilvēku var bez sociālām garantijām, vismaz minimālā līmenī. Līdz ar to šī krīze pierāda, ka tas ir jāmaina un jārada darba vietas tikai tādas, kur cilvēkam ir nodrošinājums, sociālais nodrošinājums vismaz minimālā apmērā. Es esmu kādu jautājumu. Paldies visiem par dalību preses konferencē.